Texto 16, recordando os alvos, chorando os temas, a luxo, a cabeça, a luxo da Ramana Dzive, a Ramana Imensa, e sábios nos tixos, a chaveira da cabeça, a sua de Biel Clávone, a sua de Zavarde, a sua de Cristo, a sua de Sanzis. E o da, e da, a sua de Agravada. Amém. Tavs nos, cassete de Bessês, Svētīts, lai dod Tavs vārds, lai atnāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mums no ļauna. Jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Tā un tā un svētā gada vārdā. Amen. Lai slavi Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžos. Šodienas tēma ir ļoti būtiski, nozīmīgi, svarīga. Es gribētu teikt, ka varbūt tā ir vissvarīgākā tēma Alfas kursā. Jo lūkšana ir patiešām cilvēku dzīvē tā svarīgākā, vissvarīgākā nodarbība. Vakar dienu nedaboju šo uzrunu, es klausījos vienu raidījumu no Medžugorjes. Là, les apparitions, la Vierge répète toujours « priez, priez, priez ». Et dans toutes les apparitions reconnues, il y a toujours cette insistance « priez, priez, priez ». Un visāši jūs pamudinājat mums, kur Mudra baznīca vēl nav oficiāli pilnām ar atzinusi, ir šī Marijas aicinājums lūdzieties, lūdzieties, lūdzieties. Donc c'est la chose que Dieu demande, c'est de prier. Tad tas ir uzdevums, teikt, aicinājums, pienākums, ko pats Dievs no mums gaida lūdzu. Donc, chez la plupart des gens, quand on parle de prier, c'est surtout quand ils sont dans le besoin, qu'ils s'adressent à Dieu ou à un saint, on allume une bougie pour que Dieu exauce la demande. Cilvēki vēršas pie Dieva, kad viņam kaut kas ir nepieciešams, kad ir kādas vajadzības, viņi varbūt aizdec sveci, vēršas pie Dieva vai pie svētajiem ar kādiem lūgumiem. Et ça, c'est la prière la plus primitive, en réalité, c'est là utiliser Dieu pour ses propres besoins sur la terre. Un tā, kaut kur ir mazliet tāda vēl primitīva lūkšana, jo mēs lūdzam Dievu savās vajadzībās, mēs lūdzam Dievu priekš sevis. Donc c'est ça un peu les prêtres que font les païens. Un arī to pašu dara pagāni cilvēki, varbūt, kas netic, kas nav saistīti ar baznīcu. Donc ils s'adressent pas à Dieu pour votre relation avec lui, mais plutôt pour l'utiliser pour leurs besoins. Viņi tātad nav attiecībās ar Dievu, nelūdz Dievu, lai būtu personīgās attiecībās, bet šī lūkša vienkārši, lai no Dieva kaut ko saņemtu, viņi lūdzās, lai prasītu Dievam. Man ir tādēļ gadījumi, piemēram, nezdošu piemēru, lai uzskatām, varbūt ir kāds cilvēks, kas regulāri zvana, kas interesē, kas īstenībā neinteresēs par mani, viņam nerūp, kas man vajadzīs, kā es dzīvoju, bet viņš vienkārši prasa lietas, lai es viņam palīdzētu, tad viņš zvana tikai savām vajadzībām. Un ja cilvēks neseņem to, ko viņš lūdzu, viņš pat sadusmojās. Et voilà, la prière, c'est surtout une relation avec Dieu. Et tad kristīgā lūkšana vispirms ir attiecības ar Dievu. Dieu nous a créé pour que nous devenions ses enfants,
Viens mums ir radījis, lai mēs kļūstam viņa bērni. Et pour que nous avons une relation intime avec lui. Un lai mēs ejam dziļās personīgās attiecībās ar viņu. C'est-à-dire, il veut avoir des enfants libres. Tātad Dievs vēlas bērnus, kas būtu brīvi. Il ne veut pas dialoguer avec des robots. Viņš nevēlas būt ar cilvēkiem tādās attiecībās, kā varbūt ar mašīnām, robotiem. Parce que Dieu est amour. Jo Dievs ir mīlestība, viņš respektē. Se révéler par Jésus comme celui qui aime. Viņš ir atklājies Jēzus Kristu kā tāds, kurš mums mīl. Et donc, évidemment, ce Dieu-là, quand on a relation avec lui, il, bien sûr, il veut connaître nos besoins. Un Dievs, kurš ir tādās attiecībās ar mums, kurš mums mīl, protams, viņš arī apzinās un zina mūsu vajadzības. Alors, c'est pour savoir, vous savez, il n'y a pas une vraie définition pour la prière, parce que définir, c'est déjà limité la prière. Īstenībā nav tādas vienas definētas lūkšanu formulas, lai pateikt, kas ir lūkšana, jo tik līdz mēs gribam kaut ko formulēt, mēs jau ierobežojam to lietu. Voilà, donc c'est, je dirais, c'est plutôt une communication, une relation intime avec notre Dieu. Un tāpēc lūkšanas teikt, ka tā ir komunikācija, tās ir attiecības ar dzīvo Dievu. Alors seulement avec le Dieu, pour savoir comment prier, pourquoi prier, il faut connaître à qui on parle. Et protams, lai labi lūgtos, ir svarīgi zināt, ar ko un kādā veidā runāt. Et qui commence premier, Dieu ou nous? Un arī labi apzināties, kas lūkšanā ir pirmais, mēs vai Dievs, kas sāk lūkšanu. Chez les païens, c'est les hommes qui s'adressent à leur Dieu pour pouvoir à leur superpuissance pour obtenir quelque chose par des moyens magiques. Pagāni vienmēr ir tie, kas pirmie vēršās pie Dieva, varbūt ar dažādiem maģiskiem paņēmieniem viņi grib, tie uzrunāt ir viņu satikt, grib pievērst sev uzmanību. Viņi saka, nu, mēs izteiksim tādus vārdus vai citus vārdus, lūkšanu formulu, un mēs tad satiksim Dievu, sasniegsim un saņemsim spēku vai palīdzību. Es atceros savā bērnībā, es gribu teikt, ka tad lūkšana bija kā tāds reliģisks pienākums, ko mēs praktizējām. Mēs arī zinām, tā laikā ļoti daudz lūkšanas no galvas, ko es recitēju. Un arī, lai kaut ko saņemtu, mums bija tādas vai citas lūkšanas, bija novenas vai kādi citi formulējumi, ko mēs arī tādā vai citā gadījumā izmantojam. Dieu le Père était quelque chose dont j'avais un peu peur, tandis Jésus était celui qui était le bon qui calmait son Père. Priekš manis arī Dievs dāvs bija kaut kas tāds, kas ir tālu, no kura man bija pat mazliet bailes, un man bija daudz vienkāršāk un vieglāk ar Jēzu, kurš tad ir kā nācis priekš mums, lai mazinātu tēva dusmas. Après tant d'années de relation avec Dieu. Un bija jāpaiet daudziem gadiem, lai šīs šo izpratni, šīs attiecības mainītos. Man ir pat labam 73 gadi, var teikt, man pilnīgi citas attiecības ar Dievu. Tad, lai es sasniegtu, satiktu tēvu, man ir jāiepazīst Jēzus Kristus. Un, ja es gribu iepazīt Jēzu Kristu un sasniegt tēvu, man ir svētais gars, kur es ņemu par draugu, par palīgu. Un, lai saņemtu svēto garu, man ir jābūt kristītam. Un, lai savukārt saņemtu kristības dāvanu, man ir jāatgriežās, jānošāvos arī grēki. Des relations différentes avec le Père, avec le Fils et l'Esprit Saint. Un tad redziet, šeit ir dažādas attiecības ar Dāvu, Dāvu un Svēto Garu. Parce que nous, dans notre histoire humaine, nous sommes séparés de Dieu. Jo mēs, mūsu cilvēces vēsturē, bijām atšķirušies no Dieva.
parce qu'il a pris le risque de créer des hommes libres. Jo Dievs riskēja to, ka cilvēks viņš radīja brīvus. Un Dieu y a un immense besoin de se donner à nous. Dievā ir milzīga vēlme sevi dot, uzticēt sevi, nemitīgi dāvāt. Dieu que n'est que là. Dievs ir tikai mīlestība, viņš nav nekas cits. Et il veut se donner à nous, comme le Père donne à son Fils, à l'Esprit Saint, il veut se donner à nous aussi. Un Dievs vēlas dot mums sevi, tāpat kā viņš dod savu dāvu. Tāpat kā svētais gars, kas izriet no viņa attiecībām. Et donc il a toujours un malentendu entre ce que Dieu veut et ce que nous voulons. Un jāatzīst vēl, ka bieži vien tas nav viens un tas pats, ko Dievs grib un to, ko mēs gribam vai lūdzam. Donc la première fois, quel est le grand obstacle à la prière, à la solitude, c'est le péché. Un tad kāds ir lielākais šķērslis mūsu un Dieva attiecībām. Protams, tas ir grēks. Et c'est pour ça que le Père il a envoyé son Fils pour nous libérer de ce péché. Un tieši tāpēc Tēvs sūtīja savu dēlu, lai atbrīvotu mūs no grēka. Quand nous prenons la messe, on commence toujours la prière par la repentance. Tieši tā arī mēs, piemēram, kurā lūkšanā svētās misas laikā, mēs uzsākām šo mūsu lūkšanu, šīs attiecības ar grēku nožēlu, ar atgriešanos. Pour que le Père enlève tous les obstacles à la prière. Lai Tēvs noņem visus šķēršļus, kas ir mūsu attiecībās starp viņu un mums. Et donc la prière à Jésus, c'est toujours en lien avec le péché, généralement. Un vienmēr arī lūkšana, vēršoties pie Jēzus, ir saistīta ar to, lai grēks tiktu piedots, lai mēs tiktu atbrīvoti no grēku vecības. Père Jésus, c'est généralement tout le Seigneur prend pitié de nous. Pazīstama lūkšana, kungs apžēlojies par mums, apžēlojies par mums. Les orthodoxes ont même un chapelet qui est le chantier où le répète toujours Seigneur Jésus-Christ sauveur, prend pitié de mon pécheur. Pareiz, cikko baznīcē pat ir tāds lūkšanu krelles, kur viņi nemitīgi atkārto šo lūkšanu. Kungs Jēzus Kristus dzīvo Dieva dēls, apžēlojies par mums, kas ir tāda nemitīga sirds lūkšana. Et c'est pour ça, comme ça, qu'on par Jésus, parce qu'il est mort sur la croix, et parce qu'il est ressuscité, et parce qu'il est monté au ciel comme homme, il nous a libérés de ce poids et de ces obstacles d'avoir contact avec Dieu. Tieši tāpēc Kristus, kas bija cilvēks, kas bija miris un augšām cēlējis, kas uzkāpa pie Tēva godībā, viņš ir spējīgs un mums atbrīvo no šiem šķēršļiem, kas skavē mūsu attiecības ar Dievu. Et en plus, c'est lui qui nous a baptisé dans l'Esprit Saint. Un arī viņš ir tas, kas mums kristie svētajā garā. Et qu'est-ce que fait l'Esprit Saint, que la première chose qu'il fait? Un ko dara svētais gars, kāds ir viņa pirmā darbība, pirmais uzdevums? En réalité, nous devons reconnaître que nous ne savons pas comment prier. Viņš tad patiesībā mums dod šo apziņu, un mēs arī paši to saprotam, ka mēs īsti nezinām, kā lūgties. Tā ir pareizi Dievam patīkama lūkšana. Voilà, vous pouvez lire dans Saint Paul, dans vos Romains, il dit. Un to es varētu lasīt apustē Pāvila vēstē Romiešiem, kur Pāvils saka. Chapitre 8, verset 6. 8. nodaļā, 6. pantā. Pēc tam arī gads nāk palīgājumus nespēkat, jo mēs nezinām, ko mums būs lūgt un kā. Bet pats gads aizlūdz pār mums ar bezvārdu nopūtā. Tas ir geniāli, hein? Tas ir brīnišķīgi. Si nous savons que nous avons pas simplement l'esprit d'un ange ou d'un prophète, ja mēs zinām, ka mums nav tikai vienkārši pravieša vai eņģeļa gars, nous avons reçu l'esprit de Dieu lui-même. Mēs esam saņēmu pašu Dieva bērnu garu, mēs esam viņa bērni. Nous avons reçu la grâce d'être comme Dieu. Mēs esam saņemši žēlstību kļūt, pamēsām būt nākotnē, tā kā Dievs. Dievs ir kļuvis cilvēks, Dievs cilvēks, lai cilvēku paceltu dievišķā stāvokļu un palīdzēt viņam atgriezties. Un tātad Dievs liek mums saprast, ka mūsos ir svētais gars, kas sauc, kas ilgojas, kas lūdzās mūsos pēc Dieva mīlestības. Ce qui est moi personnellement
Lucas. Pourtant, il y a tellement de gens qui me demandent, Joseph, prie. Mais tu as pas dit que tu as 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 dit que tu Un es pats esmu personīgi pārsteigts, ka tik daudz cilvēku tic manam lūkšanas spēkam. Ma grande découverte. Bet mans lielākais atklājums uz beidzot. Dieu nous a donné la vertu de l'espérance. Dievs mums ir devis cerības tikumu. Voilà. Et l'espérance, normalement, c'est une vertu de marche. Un cerības tikums parasti Tas ir tikums, kas liek mums doties uz priekšu, soļot uz priekšu, virzīties uz priekšu. Marcher vers Dieu. Būt ceļā pie Dieva. Tas ir un peu la vertu de pèlerinage. Tas ir tāds svētceļotāja tikums. Cherchant Dieu. Kad mēs ejam meklēt Dievu. On le désire. Mēs ilgojamies pēc viņa. Mais alors, à un moment donné, ça sera arrivé, donc, ça sera arrivé dans la vie de chacun. Bet vienā brīdī, tas var notikt katram cilvēkam dzīvē. À un moment donné, ça ne marche plus. Tas vairs nestrādā tā, tas vairs neizdodas. On est comme paralysé. Mēs esam tā kā paralysé. C'est plus prié. Mēs vairs nespējam, neprotam lūgties. La foi est obscure. Ticība šķiet tā kā tumsa, kā nakts. La charité semble refroidie. Mīlestība mums šķiet atzīst. Les sentiments, l'essence nous abandonne. Mēs vairs neko nejūtam, mūsu manis vairs neļauj neko sajust. Alors, on dit, Dieu, je ne sais plus prier maintenant. Tā brīdī mēs varam teikt, mums Dievs, es vairs neko nejūt, es vairs neprotu lūgties. À la bonne nouvelle. Bet īstenībā tā ir labā ziņa. La vertu l'espérance en deuxième point. Cerības tikumam ir vēl otrs aspekts. Tous les saints le savent. Un visi svētie to labi apzināja. Et voilà, ça c'est notre force. Un tas ir mūsu spēks. Notre secret. Mūsu slepenais noslēpums. Comme vous ne savez plus prier. Kad jūs vairs nespējat, nevarat lūgties. Sont impossible de tourner vers Dieu. Kad jūs jūtaties tā, ka jūs nemaz nevarat pagriezties pret Dievu. Il y a plus de désir, mais on a le désir, mais en même temps le désir ne marche pas. Kad vairs nav tā kā vēlme, jūs vairs nevarat un nav spēku, jūs tā kā gribēt, bet vairs nespējat. Mais la vertu a un deuxième point. Cerības tikumam ir vēl kāds otrs aspekts. Quand je me sens complètement pauvre. Kad es jūtos ļoti, ļoti nabadzīgs, vājš. Spirituellement. Iekšēji garīgi tukš. Seigneur, je ne sais même plus prier. Kad es saku, kungs, es vairs nespēju lūgties. C'est pas quoi dire. Es pat nezinu, ko teikt. C'est pas quoi faire. Ko darīt. Ou commencer, ou terminer. Ar ko sākt, ko beigt. Tu t'as pris le chapelet, parce que tu vas faire l'adoration. Vai lūgties, grūžu, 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 Je suis fatigué. Ir tik daudz dažādu lūkšanu, labu lūkšanu, kas es esmu lūkuris, man ir tik daudz rūku raižu. Voilà. Et bien, on est là tout pauvre, et là, on ne sait que, qu'est-ce qu'on peut en faire, soupirer. Un tā brīdī mēs esam tādi nabadzīgi Dievu priekšā vienīgais, ko mēs varam lūgt, un kādā veidā mēs varam paust savu, ja tā var teikt, lūkšanas dzīvi, ir vienkārši nopūsties, nolēcoties. Super, Seigneur, je crie vers toi, pas que ça vienne à Je ne sais plus quoi faire, on ne peut pas prier, comment avoir une bonne relation avec toi, je n'arrive pas. Es labprāt gribētu lūgties un būt kopā ar tevi, bet es vairs nespēju. Je voudrais t'aimer, es gribētu tevi mīlēt, bet man šķiet, ka es tevi nemīlu. J'ai l'impression de régresser. Un šķiet, ka viss manā dzīvē iet uz leju, viss regresē. Et pourtant, en même temps, je désire quand même. Bet tomēr manī ir šīs ilgas Quand je suis dans la plus grande pauvreté. Tad jo vairāk esmu šī lejā, lielajā, garīgā nabadzībā. Quand je gémis, quand je soupire. Kad es saucu, kad es dvešu, kad es ilgojos un kliedzu. Mais ça, ce moment-là, que l'Esprit Saint est actif. Tieši šajā brīdī. Svētais gars ir visaktīvākais, viņš ir labāk var darboties. C'est à ce moment-là que Dieu devient le plus actif de mon âme. Jo tieši šajā brīdī Dievs pats kļūst aktīvs un darbīgs manā dvēselē. Ça, la contemplation. Un to mēs saucam par kontemplāciju. Ça, c'est tous les grands saints, tous les grands mystiques, c'est ça ce qu'ils disent. On arrive, quand vous arrivez à ça, Dieu peut faire le plus grand travail par vous dans le monde. Un visi svētie un mistiķi par to liecina, ka tieši šādā stāvoklī Dievs var tik daudz izdarīt un arī darīs ar jums pasaulē. Là, je réponds déjà quelque chose, pourquoi prier, pourquoi est-ce que Dieu ne répond pas toujours aux prières, comment il faut prier, toutes ces questions. Un
kāpēc viņš man nedzird, kāpēc nekas nemainās, kāpēc es neprotu lūgties. Voilà. Oui, donc en réalité, Dieu, vous savez, ce qui intéresse Dieu, c'est que de lui permettre que je lui donne ma liberté et sa liberté de faire tout ce qu'il veut. Jo, īstenībā, ko tad Dievs gaida no mums, ko viņš grib, kad es atdodu savu brīvību, lai viņš var darīt to, kas nāk man par labu, lai es viņam uzticos. Parce que si la prière ne me change pas, jo, ja lūkšana mani nemaina, je dois changer de prière. Ir jāmaina mans lūkšanas veids. Parce que la prière veut me transformer. Jo lūkšana vienmēr vēlas mani pārmainīt. La prière veut faire de moi un saint. Jo lūkšanas uzdevums ir darīt mani par svētu. Un être plein d'amour. Cilvēks, kas ir piepildīts ar mīlestību. Parce que l'amour même, je ne viens d'amour. Mani mīl, es pats kļūstu par mīlestību. Voilà, ça sert le but de la prière. Cer lūkšanas uzdevums. Cherchez d'abord la volonté de Dieu. Vispirms meklējiet Dieva valstību. Et tout le reste sera donné. Viss pārējais jums tiks dots klāt. Savez, finalement, d'abord faut savoir que c'est Dieu qui prie d'abord. Vispirms kā kristiešiem mums jāapzinās, ka pats Dievs ir tas, kas pirmais lūdzās. Notre prière, c'est que la réponse, la réaction. Mūsu lūkšana ir vienkārši atbildes reakcija, tā ir atbilde. Je raconte une petite histoire. Es pastāstīšu kādu mazu notikumu, lai to ilustrētu. Un jeune homme qui ne savait pas prier. Kāds jauns cilvēks, kas neprata lūgties. Ne pas entendu, pas grand chrétien. Viņš nebija kaut kāds liels kristietis, varbūt dzīve, viņam nebija pārāk sakārtota. Dit au pauvre mon Dieu, voilà, je voudrais prier, mais je n'arrive pas. Viņš atnāk pie vienkārši pie Dieva un saka, es labprāt lūgtos, bet man nesanāk. Je voudrais faire ta volonté. Es gribu īstenot tavu gribu savā dzīvē, bet man tas neizdodas. Un šķiet, ka manā dzīvē daudz kas neizdodas. Es domāju, ka es ļoti nožāloju jums cilvēkus. Un iekšē viņš dzird sevi tādu kā balsi, ko Dievs viņam saka. Mans mīļotais bērns. Mans izvēlētais. Es Dievs. Es varētu izveidot radīt miljoniem eņģeļu pulku galaksijā, lai mani tie godinātu. Dievs arī to ir darījis. Galaksijas ir radītas, ir tik daudz eņģeļu, kas Dievu godina. Bet es Dievs. Es esmu tavā priekšā uz ceļiem. Es mazgāju tavas kājas. Es lūdzu tavu nabadzīgo vājo trauslo lūkšanu. Tā man ir svarīgāk par visām izteiktām eņģeļu lūkšanām un lūgumiem. Tāpēc, ka Dievs ir žēlsirdība. Il a attiré par la misère. Viņu pievelk mūsu nabadzība. Parce que le même Jésus qui est devenu homme. Jo tas pats Jēzus, kas ir kļuvis par cilvēku mūsu labā. Le même Jésus qui a vécu il y a 2000 ans. Tas pats Jēzus, kas dzīvo pirms 2000 gadiem. Le même Jésus qui est glorieux maintenant. Tas pats Jēzus, kas ir tagad tava godībā. Le même Jésus qui est dans sa sacrament. Tas pats Jēzus, kuru mēs godinām svētā galtā un sakramentā. Le même Jésus. Celui qui est le pain de vie. Tas pats Jēzus, kas ir dzīvības maize. Qui est la solution à tous nos problèmes. Kas ir atbilde un risinājums visām mūsu problēmām. Ce même Jésus se cache dans le pauvre. Tas pats Jēzus, viņš slēpjas nabagā. Et là où je suis moi le plus pauvre. Un arī tajā vietā, kur es esmu visnabadzīgākais. C'est ce Jésus qui a faim et soif. Tieši šī Jēzuma, kas ot manī, tajā manas dzīves nabadzīgajā daļā, ir izsaukuma un slāpes. C'est Jésus qui sur la croix dit ce grand cri, j'ai soif. Tas pats Jēzus, kas ir pie krusta, kas sauc skaļā balsī, man slāps. Mère Thérèse, c'est ça un peu la tour de moteur de Mère Thérèse de Calcutta. Mātei Terezei, tas bija, ja var teikt, viņas virzītājs spēks dzīvē. Tieši Jēzus vārdi man slāps. Dievam slāps pēc mums. Surtout la soif de personne soit perdue. Un viņam slāps īpaši par cilvēkiem, kas var iet pazušanā. Viņš tātad īpaši norūpējies, noraizējies par viņiem, lai neviens nepazustu. Oui, le pire, c'est un enfant perdu, parce qu'il
debesis. Jo priekš viņa nav nekas briesmīgākais, kāds vārds, kas ir pazudis, un viņš ir viņu briesmīgi mīl, viņš ļoti viņu mīl, un viņš dara visu, un šis stāpus ir vēl lielākus. Un kad to l'Evangile, on essaie l'histoire du Père Miséricordieu. Un evaņģēlijā jūs ļoti labi esiet lasījuši un dzirdējuši par šo žālsirdīgo tēvu, pazudušo tēvu. Qui attend tous les jours. Son fils qui revient. Tāvs, kas pacietīgi gaida, kad viņa dēls atgriezīsies. Soupire pour son fils. Viņš ilgojas slāpst, viņš sauc izmisumā pēc sava dēla. Et ce fils là qui ne sait pas prier évidemment. Un šis dēls, kas īstenībā neprot labi lūgties. Jūs zināt, kā viņš dzīvo, viņš ir visu notriecis, viņš dzīvo ar cūkā, viņš ir pazaudējis cieņu. Beidzot, viņš tomēr atgriežas, un nevis tāpēc, ka viņš mīl savu tēvu, tāpēc, ka viņš dzīvo tik nožāvā un dzīvo badā. Viņš ir gatavs būt par kalpu, par vērdu pie tēvu. Bet tēvs viņu karaliskā veidā uzņem. Apskaus arī ko svētkus. Un to, ko šī līdzība līdz galam nepasaka, jo viņa pilnā mērā visu nevar izteikt. Ka viņš īstenībā sūta savu dēlu, lai meklētu savu pazudušo dēlu. Un dēlu nekas neaptur, lai atrastu savu pazudušo dēlu. Viņš pats ir tas, kas ir uzmeklējis savu ievainoto dēlu, uzlicis to uz pleciem un kā pazudušo avi. Viņš nes tāda ir cita līdzība, ko mēs varam arī pielietot tādā labāk saprast notiekošo. Donc le premier qui agit, c'est Dieu. Tad pirmais, kas kristīgā lūkšanā darbojas un rīkojas, tas ir Dievs. Viņš ir tas, kas atnācis pie mums glāvē, pie mums sirds dūrē. Ļauj man ienākt. Es gribētu būt kopā ar tevi. Es vienmēr vēlos būt kopā ar tevi. Un tādā veidā es tev atklāšu, es tev parādīšu, kas patiesībā to esi. Es vēlos tevi pārveidot, lai tu būtu skaists, brīnišķīgs, atjaunots. C'est la foi, mūsu lūkšana būs atbilde, un šī atbilde būs ticībā, ticība priekšnoteikums. C'est le plus important de la réponse par rapport à la prière de Dieu, c'est notre confiance profonde. Tad vissvarīgākais šajā atbildē, kā mēs atbildot Dievam, sevi atdosim, ir šī uzticēšanās, šī paļāvība, ko mēs kā atdosim Dievam. Dieu nous a donné un très grand pouvoir. Dievs mums ir devis ļoti nozīmīgu, svarīgu spēku. Bet mēs to pietiekoši nepielietojam. Un šis spēks, kas mums ir uzticēts un dots, ir ticība. Kā satikt Dievu? Kas nāk pie mums, kas ir kopā ar mums? Es varu viņu satikt tikai. Tas ir vienīgais līdzeklis. Savu ticību. La foi, c'est une vertu surnaturelle. Ticība ir pārdabisks tikums. À partir de la grâce. Viņš ir daļa no žēlastības. Dieu nous a donné la grâce qui la vie divine. Viņš mums ir devis žēlastību, kas ir dievišķā dzīve. Qui est de même nature que Dieu. Šai dievišķai dzīvei ir tieši tāda pati daba kā Dievam. Et cette grâce a trois antennes. Un šai žēlastībai, kas mums dievišķi, ja tev var teikt, ir trīs antenas. L'espérance, la foi, la charité. Tā ir cerība, ticība un mīlestība. C'est seulement par là qu'on peut avoir accès à Dieu. Un tikai, ja tev var teikt, izmantojot šos trīs tikumus, mēs varam sasniegt Dievu. Alors, pour mieux comprendre ça, lai tu labāk saprast. Vous connaissez l'histoire de la femme qui était très malade, qui perdait beaucoup de sang. Jūs ziniet notikumu ar sievieti, par ko stāst evaņģēlijas, viņa bija ļoti smaga slima, bija pazaudējis daudz asiņu. Viņa
de s'habiter en Séville, il a expliqué qu'est-ce que tu as chez Jésus. Il est proclamé elle-même. On venait tout en essayant de se faire, il venait tout pastoudne, pas de priex-sévis. Il a expliqué qu'est-ce que tu as chez Jésus. Il a expliqué qu'est-ce que tu as chez Jésus. Estikšu izdziedināts. Alors, ce Jésus-là, il va être grand foule. Tā kā liels pūlis apkārt Jēzum. Il est touché de tous les côtés. Viņu grūsta cilvēku no visām pusēm. Mais demande, qui m'a touché? Bet pēkšņi Jēzus apstājies jautā, kas man pieskārās. Parce que de moi une force est sortie. Tāpēc, ka no manis ir izgājis spēks. Et cette femme est guérie par cette force. Un šī sieviete ir izdziedināta caur šo spēku, kas Jēzus ir atstājis. Eh bien, nous avons cette force. Un mums ir šī spēja, šī kapacitāte. C'est la plus grande force dans le monde pour nous. Un tā ir vislielākā, teikt, spēja, dāvana, kas mums vispār ir dota šī pasaulē. Je ne peux pas toucher Dieu avec mon doigt. Es nevaru pieskarties Dievam ar savu pirkstu. Mais je peux le toucher avec ma foi. Bet es viņu varu satikt, kad tā var teikt, pieskarties ticībā. Si je dis, je crois en toi. Ja es teikšu, es ticu Tev. Je touche. Ar to es sasniedzu Dievu, es viņam noslēpumainā veidā pieskatās. Un tas ir neiespējami, ka nekas no šī ticības pieskāriena nenotiek. Si je mets la main dans l'eau, ja es ielieku roku ūdenī, c'est impossible que ma main ne soit pas mouillée. Ir neiespējami, ka manā roka nebūtu sasvapināta. Quand je mets ma main dans le feu, kad es ielieku savu roku ūdenī, c'est impossible que ma main ne soit pas brûlée. Ir neiespējami, ka manā roka nebūtu apdedzināta. De la même manière, tieši tādā pat veidā, si je touche Dieu par ma foi, ja es pieskaros Dievam ar savu ticības stikumu, qui est ne pas une vertu naturelle, mais surnaturelle, tas nav tikai vienkārši stikums, bet tas ir pārdabisks, dievišs stikums. Je touche Dieu, il y a une immense force qui est libérée. Es satieku Dievu, es pieskaros Dievam, milzīgs spēks tiek atbrīvots, kas man tiek dots. Presque pourrait dire, Dieu n'a même pas eu le temps de réfléchir. Varētu teikt tā, ka par Dievam nebija laika ilgi domāt priekš manis. Il est tellement heureux. Viņš ir laimīgs, ka kāds viņam ticībā tuvojās. Alors, Dieu n'a même pas eu le temps de réfléchir. Bet jūs varbūt teiksiet, es taču neko nesajūtu. Justement, nous sommes dans le monde de la foi. Bet tieši tāpēc mēs taču esam ticības, ja tā var teikt, režīma. La foi n'est pas un sentiment. Ticība nav kādas sajūtas. Grâce. Tā ir žēlastība. Et la grâce, c'est que de croire, si je touche Dieu. Un žēlastības dabā ir ticēt, kad es Dievam pieskaros. Impossible que rien ne sorte de Dieu. Ça sort toujours, toujours. Ir jābūt šai pārliecībai, ka vienmēr ticībā notiek pārmaiņas. Ja tikai mēs ticībā vēršamies pie Dieva. Donc, si je, par exemple, prie mal. Piemēram, ja es slikti lūdzos. Que les mauvaises prières. Ja man lūkšu nav. Je m'adresse vers Dieu. Labā, pareizi sakārtota, un es tomēr vēršos pie Dieva. Dieu est tellement heureux qu'on s'adresse à lui. Dievs ir tik laimīgs, ka mēs griežamies pie. Parce que je le touche. Es viņam pieskaros un šī tiešām tikšanās Dievu dara laimīgu. Viņš varbūt neuzklausīs manas nepareizās tās aklamās vajadzības vai lūkšanas. Bet viņš atbildēs uz šo manu lūkšanu. Svētais Gars, kas mājo manī, kas manī lūdz, viņš noteikti viņu satiks un viņš man palīdzēs. Donc la bonne nouvelle. Tātad labā vēsts ir tāda, fatigué. Kad es jūtos noguris. Jūtos slikts, man šķiet, ka esmu nepilnīgs kristietis. Tiklīdz jūs vēršaties pie Dieva. Jūs iedezat Dieva sirdī uguni. No turienes nāk izšļācās mīlestības strūma. Un Dievs tādā veidā spēja darboties plašajā pasaulē. Viņš darīs daudz vairāk par to, kā jūs vispār lūdzat un ko jūs lūdzat. Jo mēs vienmēr lūdzamies nepilnīgi. Ja jūs šodien bijuši uz misiju vai būsiet, tad jūs dzirdēsiet evaņģēliju. Les deux apôtres qui étaient plus proches de Jésus. Ir divi apostoli, kas Jēzum bija vieni no vistuvākiem. Jean est très proche. Jānis, tātad kā mīļotais māceklis, viņš ir attēlots. Et l'autre, là, Jacques. Jākabs, viņa brālis. Et Jésus a dit. Un Jēzus saka. Là où deux ou trois sont réunis. Un divi vai trīs, ko
Jésus sepulcé šies manā vārdā. Et pris, un lūks, je serai là au milieu d'eux. Es būšu viņu vidū. Et j'écouterai son leur prière. Un es uzklausīšu jums lūkšanu. Alors justement, il y avait trois là. Il y avait deux apôtres, mais en plus Thomas bon, qui était très, très, qui voulait avoir une bonne carrière. Un tiešām, viņi bija divi, un vēl evaģēlijā citi runā par māti, kas arī bija ļoti interesēta, lai viņas dēli būtu tiešām ar labu nodrošinājumu, lai veiktu labu tādu karjeru pie Jēzus. Alors là, comment parlez-vous? Viņam tāds mācītāji, mēs vēlamies, lai tu mums dari to, ko vien mēs lūksam. Mēs vēlamies. Mēs. Un so Jēzus, un viņšiem tāds sāca, ko jūs gribat, lai es jums izdaru? Jo, viņu, what do you want? Tagad, ka voulez-vous? Tad jautājums, ko jūs gribat, Jēzus? Atbild uz šo viņu lūgumu, un ir nodrošināties, ka Jēzus izpildīs to. Alors, dari mums, ok, so, audacieux, vēl ir deux. Tad ar šie divi, tu tiešām ir, īstībā, visi trīs ir ļoti, ļoti pārdroši prasīt kaut ko tā, un saka, dari mums. Lai mēs tava godībā sēdēt un viens tava labajā, un otrs tava kreisajā pusē. Un ar meilleure position dans l'empereur. Tad vislabākā pozīcija, vieta, stāvoklis, par ko cilvēks var sapņot, būt Jēzum blakus. Jēzus ir Dievs, viņš klausās, viņš ir mīlīgs par saviem mācekļiem. Jēzus mīl savus mācekļus, viņš ir Dievs, viņš jūs pazīst. Il aime la maman de Dieu. Viņš mīl abu Zebedēju dēlus mātes. Les Zebedēju, il aime beaucoup les Zebedēju, parce que c'est des hommes de feu. Viņš mīl arī Zebedēju dēlus, jo viņi tādi ir bija ļoti ugunīgi dēli, pērkona dēli. Ils étaient déjà privilégiés de toute façon. Viņiem jau tā bija īpašas privilēģijas. Ils faisaient partie des trois. Jo viņi bija no tiem trijiem, kurus Jēzus vienmēr atsevišķi. Viņi bija tie, kas redzēja Jēzus Taboru kalna pārveidošanos. Viņi bija Getsemanes dārzā. Viņi redzēja, kā Jēzus augšām sevi kā jaunekļi. Alors, qu'est-ce que Jésus dit? Ça le dira à nous aussi, hein? Ko Jēzus saka, to, ko viņš saka, viņš saka arī priekš mums. Jūs nezināt, ko jūs dar. Mais bon, il y a le bon là-dedans, il y a le bon Dieu à nous, il me connaît. Varētu teikt, ka tur ir tāda Jēzus humors, un ticiet man, Jēzus vārdos ir bieži vien daudz humora. Parce que si Dieu demanderait tout de suite des prières parfaites, on mille vœux. Jo, ja Dievs uzreiz lūgtu lūgšanas, kas viņam būtu jāizklausa. On sera vite découragé. Mēs ļoti, tur ir ātri pazaudēt tu drosmi. Mais un papa qui aime son enfant, par exemple. Mais nous sommes dans le même temps, et l'enfant dit, papa, je voudrais conduire ta voiture. Et dans le même temps, je voudrais conduire ta voiture. Petit, plus tard. Dans le même temps, tu es barak mas, tev ir jāpagaida, tev ir jāpamācās. Vai, piemēram, nu mēdz redz, ka tavs smēķinš, kas arī gribētu pasmēķēt. Donc, Dieu sait, ce qui est bon pour nous. Tad Dievs vienmēr zina, kas ir tas labākais priekš mums. Il est heureux, quand ses enfants s'adressent à lui de manière maladroite. Viņš ir laimīgs, ka bērni varbūt nepilnīgā veidā vēršas pie viņa. Parce qu'il est tellement content de se donner lui-même et d'être présent. Jo viņš ir tik laimīgs būt klātesošs mūsu dzīvē un to mainīt un atbildēt uz mūsu lūgumiem. Les deux disciples, d'ailleurs, quand Jésus dit, mais est-ce que vous savez boire la coupe que moi je vais boire et même on a baptême, si on vient boire. Vai jūs esat gatavi dzert no tā biķera, no ko es dzeršu un saņemt tās kristības, kurās es tikšu kristītas? Mēs varam, tad viņi somēr prēlās. Viņi atbild, un varonīgi saka, mēs to varam. Donc, ir vulurē. Jēs saka, jā, jums tas būs. Mēs jūs, ki sova atvadiem vai būs, es nepamākīt esīt savu. Bet to, kas sēdēs pie manas labās vai kreisās rūkas, nes to nolēmu. Et vous savez qui était là, à gauche à droite, de Jésus, c'était deux bandits. Jo, ziniet, kas tad bija pie slabās un kreisās rokas, tie bija divi ļaundari. Jo, ka tī, Seigneur, souviens-toi de moi. Viens, kas sauca, kungs, atceries mani, kad tu būsi savā valstībā. Voilà. Donc, voilà, pour Jésus, il dit, attention, si vous me demandez quelque chose, il faut me connaître. Jo, es saka, ja jūs man lūdziet kaut ko, un
manis ir svarīgi mani pazīt. Ah, vous voulez être premier? Es gribu būt pirmajam. Soyez le dernier. Kļūstiet par pēdējiem. Vous voulez être heureux? Es gribu būt laimīgam. Apprendre à renoncer et prendre la croix tous les jours. Iemācīties atteikties un ņemt krustu katru dienu. Vous voulez dominer sur les autres? Jūs vēlaties valdīt par citiem? Vous êtes grand chef? Būt lieli priekšnieki? Abaisse de vos esclaves. Kļūstiet par vergiem. Parce que moi, qui suis de Dieu, jo es, es, es esmu Dievs. Moi, je ne suis pas venu pour être servi. Es neesmu nācis, lai man kalpotu. Mais pour servir. Bet lai jums kalpotu. Donc, toute prière, tātad jebkura lūkšana, ça toujours pour la gloire de Dieu, ir vienmēr Dieva godam. Et servir les hommes servis. Un lai kalpotu cilvēkiem, kalpotu. Pour Jésus, c'est toujours lève-toi et serve. Tad Jēzus vienmēr pacelot kādu cilvēku vai dziedinot, sakat, celies un kalpo. Atdod savu dzīvi, tā kā es atdodu savu dzīvi. Et donc, c'est ça, les saints sont seuls ceux qui deviennent comme Jésus. Un svētie ir tie, kas rīkojas tāpat kā Jēzus, kas īsteno Jēzus, tā var teikt, loģiku. Donc, et à ce moment-là, quand on a compris ça, un šajā brīdī, kad mēs to esam sapratuši, donc, voyez, Jésus dit très clairement, Jésus ļoti skaidri mums saka, kas mani mīl, tas manus vārdus turēs, un mans tevs tu mīlēs, un mēs nāksim, un pie viņa un nevis, un pie viņa mājās vietu. Voilà, donc, si je garde sa parole, tātad, ja es paturu Jēzus vārdu sevī, c'est la première chose, donc, si je dis, si je veux accueillir Jésus, je recueille aussi sa parole. Tātad, ja es vēlos satikt Jēzu, es paturu viņa teikto sevī. Parce que Jésus est la parole. Jo Jēzus pats ir vārds. Il est la parole. Viņš ir vārds. Or, il dit à son une seule parole. Īstenībā šajā pasaulē tikai viens. C'est Jésus. Tas ir Jēzus. Et quand j'accueille une parole, kad es pieņemu šo vārdu, je reçois toute la parole. Es saņemu caur viņu visus vārdus. Et donc voilà. Alors, quand il s'agit de la prière, kad es domāju par lūkšanu, voilà. Kas man, ça c'est Saint-Jean, chapitre 15, verset 5, Mums ir jāņem eņģēļa 15. Nodara 5. Pants. Kas mani paliek? Ja jūs pienākat mani, un mani vārdi paliek jūsos, mani vārdi paliek jūsos ar Dievu, že vides ir parol. Tātad es dzīvo no šī vārda, viņš ir manī. Es praktizēju šo vārdu. Je laisse la parole agir en moi. Es ļauju, lai vārds darbojās manī. Je prie cette parole. Es lūdzos ar šo vārdu. Pour que l'Esprit Saint réalise cette parole. Lai svētais gars īsteno šo vārdu. Ça change la prière. Un mana lūkšana izmainās. Pas prière sans parole de Dieu. Nav iespēja lūkšana bez Dieva vārdu. Toujours était la prière, la parole, pour que la parole s'accomplisse. Vienmēr lietojot Dieva vārdu, lai vārds īstenotos piepildīgos jūsos. Ja jūs paliekat mani un mani vārdi paliek jūsos, jūs vērsiet lūkojumā, tas jums notiks. Attention. Bet uzmanību. Attention. Ah, moi je veux maintenant trois grandes voitures. Varbūt kāds teiks pēc šiem vārdiem, ah, es gribētu sev trīs lielas mašīnas, trīs džipus. Je veux avoir cette femme-là comme cette belle jeune femme comme pour mettre tout de suite 10 minutes. Es gribētu, nu, lai šī jaunā skaistā meitene būtu mana sieva tūlīt uzreiz. Ça c'est pas Dieu, c'est pas le Dieu de Jésus-Christ. Tas nav Jēzus Kristus Dievs, tā Dievs sevi neatklāja. Dieu va pas être touché. Dievs varbūt būs uzrunāts no šī mana lūkuma. Parce que toujours touché. Jo Dievs vienmēr, ja mēs pie viņa vēršamies, to sajūta. Viņš vienmēr aizkustināts. La main brûlée que to mène. Kā slapja roka vai kā roka, kas ir ugunī. Avec changement avec Dieu, est impossible que quelque chose ne change pas chez moi également. Sasniedzot Dievu, īstenosies un kaut kas manī un pasaulē mainīsies. Mais il faut savoir que Saint-Jean, dans sa lettre, il même corrige un petit peu sa pensée. Ir labi zināt, ka evaņģēlists Jānis pats mazliet precizē savu domu tālāk evaņģēlijā. Donc, Jānis 1. Vēstulē, 5, 14, verset 14. Jānis 1. Vēstulē, 1. Nodaļa 14. Un šī palāvība mums ir uz viņu, ka viņš klausa mūs, ja ko lūdzam pēc viņa prāta. Ja zinām, ka viņš mūs klausa, jo vien lūdzam, tad zinām, ka saņem tā to, ko esam viņa lūgusi. Voilà, donc,
si je fais sa volonté, tad Jāņa piektā nodaļa, 14. panta, ja es pildu viņa gribu, et que ma prière correspond à sa volonté, lūkšana atbilst Dieva gribai, viņš vienmēr man to dos. Par exemple, il y a des prières qui peuvent exaucer tout de suite et rapidement. Piemēram, ir lūkšanas, kas tu līdz uzreiz tiks uzklausīt. Seigneur, donne-moi la paix. Piemēram, dāvā kungs man mieru. Pardonnez. Var teikt, Dievs arī man to dos. Donne-moi l'amour. Dod man mīlestību. C'est déjà fait. Var teikt, Dievs to jau ir devis. Parce que Dieu est comme un soleil d'amour qui rayonne tout le temps. Jo Dievs ir kā saule, kas nemitīgi staro, kas nemitīgi dod gaismu un sasildu. Var faire l'image de la prière. Ja, tas ir ļoti skaists lūkšanas piemērs. Dieu est comme un soleil d'amour. Dievs ir kā mīlestības saule. Et pour que le soleil entre chez moi. Lai saule ienāk. Pour moi ouvrir les fenêtres et les portes. Ja, vismaz jāatver logu un durvis. Pas fermer les fenêtres et les portes. Ja, vismaz aizvērt cieni. Voilà. Et même si les fenêtres sont fermées. Pat ja logu un durvis ir cieni. Et même si un mur devant moi. Pat ja manā priekšā liels mūris savs. Cet amour passe. Mīlestība iet tālāk par mūriem. Donc voilà. Accueillez, donc, c'est-à-dire, ne désespérez jamais avec Dieu. Tad nekad nekrītiet izmisumā, vienmēr esiet cerības pilni attiecībās ar Dievu. Il y a trois petits mots clés qui vous pouvez dire. Ir jāpasaka, tad trīs svarīgi atslēgas vārdi mūsu attiecībās ar Dievu. Paldies! Voilà, ça c'est vraiment très important. Šis vārds paldies ir ļoti nozīmīgs. Nos gaties uz svētībā, nevis problēmā. Voilà, on ne regarde pas ça, on regarde Dieu. Tad mēs, tā var teikt, neuzlūkam savas problēmas, netiekam saistīt ar savu problēmu, bet mēs skatāmies uz Dievu. Pierdo. Voilà, c'est-à-dire, si je réponds, tad, ja es atgriežos, ja es piedodu, tout de suite, Dieu pardonne. Vienmēr Dievs man dodas savu piedošanu. Il aime beaucoup enlever les obstacles. Viņš ļoti mīl noņem to šķēršļus, ko grēks, ko nepiedošana ir īstenojis. Alors, priez, oui. Mūsu ģēdēs, ka aizmēr mums ģēdēt, donne-moi tout ce dont j'ai besoin. Un arī lūkties, prasīt tās ikdienišķās lietas, kas man ir nepieciešas. Et donne-moi surtout l'Esprit Saint. Bet vai var visam dot man savu garu. Parce que si je ne suis l'Esprit Saint, je reçois tout les bien. Jo, ja es saņemu svēto garu, es saņemu visas vajadzīgās dāvanas. Si je reçois Jésus, qui est la parole de Dieu. Es saņemu Jēzu, kas ir Dieva vārds. Et je reçois l'Esprit Saint, qui réalise cette parole de Dieu. Es saņemu svēto garu, kas īsteno šo vārdu. Jésus qui est parole. Jēzus pats, kas ir vārds. L'Esprit qui est silence et prière. Svētais gars, kas ir klusums un lūkšana. Je verrai des miracles dans ma vie. Un es